Turpinājumā dosimies uz Alūksnes pusi, kur darbojas keramiķis Kristaps Brāslis. Ar potniecību viņš iepazinās jau pamatskolas laikā, pēc tam zināšanas papildināja pie vietējā meistara Uģa Puzuļa. Tagad Kristapam ir sava darbnīca, kurā viņš uzbūvējis cepli un veido dažādus māla traukus. Darbnīcā es esmu faktiski visu cauru dienu. Es atstāju darbnīcu tikai, ja es dodos gulēt, vai arī, ja man ir kas cits svarīgs, ko darīt pārējo laiku. Es esmu darbnīcā, kaut ko darbojos un veidoju. Tas jau tagad ir, principā varētu teikt, ka mans dzīvesveids. Tas galvenais iemesls, kāpēc man patīk nodarboties ar keramiku, ir tas, ka es varu strādāt nenoteiktu darba laiku, jo man principā visu laiku ir tā, ka man vajag kaut kādu darbību. Un arī tas, ka šī ir tāda profesija, kura principā nekad neapnīk. Jo katru reizi var izmēģināt kaut ko jaunu apnīk. Viena darbība var sākt citu. Tas pats arī apnīk sēdēt darbnīcā, tad var iet ceplim veidot malku gatavot. Man patīk darboties fiziski un man patīk strādāt ar rokām. Darbs ar mālu principā ir lietas, kuras ir tādas varbūt fiziski smagākas. Teiksim, ja grib uztaisīt lielu bļodu, tad pirmkārt ir jāizmīca liela māla pika, kas prasa savā ziņā diezgan daudz fiziska spēka. Keramika tā ir lieta, kuru tā kā nedrīkst, ar ko nedrīkst darboties saraustīti, jo ir jāapdomā, ja trauks ir uztaisīts, tad ir jāapdomā, kad un kā viņš tiks apstrādāts, jo mals žūst, un kad mals ir izžuvis, tad ir ļoti daudz procesu, ko ar to vairs nevar veikt. Un principā arī no sākuma darbojoties ar mālu, man pašam tas bija diezgan grūti, jo varēja daudz savirpot, bet pēc tam apstrādāt tik ātri nevarēja. Un tad bieži gadījās tā, ka nepaspēju īstajā laikā apstrādāt traukus, un tad viņus tā kā vienkārši nākās izmest. Es cenšos veidot savus traukus pēc senām keramikas tradīcijām, tā kā tas notika agrāk. Dzīvoju gan es Vidzemē, bet keramika, ar ko es nodarbojos, ir Latgales keramika. Un šī keramika tomēr, neskatoties arī uz to, ka es atrodos Vidzemē, piesaistīja mani vairāk, jo pirmā lieta, kas ir ļoti raksturīga Latgales keramikai, ir tātad šīs te plūstošās glazūras, kuras ir principā stikla slānis, kurš ceplītā tad no smilšu maisījuma pārvēršās par stiklu, un nekad nav paredzams tas rezultāts, kāds tad īsti būs tas arī tonis tam traukam, un kādi būs notecējumi vispārējais. Tas mani tā kā piesaistīja, plus vēl arī piesaistīja tas, ka es zināju, ka ar šo keramiku nodarbojas jau tā ļoti maz cilvēku, un vēl mazāk ir jaunu cilvēku, kas ar to nodarbotos. Es tā kā gribētu pamēģināt arī dažādas citas keramikas tehnikas, un es gribētu izmēģināt noteikti ir uztaisīt tādu ļoti lielu trauku, principā, ko nevar apdedzināt ceplī, un tad viņu tur apdedzināt pēc tādas īpašas metodes, kur tur tiek vienkārši sakrāmēts virsū, praktiski varētu teikt apkrāmēt apkārt zaru kaudze, un tad tā arī tas trauks tiek apdedzināts. Traukus es pārsvarā realizēju tirdziņos vai arī tātad darbnīcā. Kā, protams, ka nav ne tirdziņi, ne arī īsti
īsti darbnīcā var kaut ko pārdot, tādēļ šobrīd es principā galvenokārt veidoju tikai krājumu uz trauku vasarai, lai vasarā es varu vairāk nodarboties ar viņu pārdošanu un mazāk ar taisīšanu. Un ir daži pasūtījumi un arī ir daži cilvēki, kas redz kādu postu Facebookā vai jebkur citur un tad vienkārši uzraksta, es aizsūtu bildes un tad viņi tā kā izvēlās sev to tīkamāko trauku. Esmu Kristaps Braslis, man ir 22 gadi un es esmu keramiķis.